Esiet sveicināti cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. 2017. gada 15. oktobris, Elvi florbola līga, esam Liepājas olimpiskajā centrā un jūsu uzmanībai, kurši ekovalis uzņem ķekavu. Miķels Krūms ievadīja bumbiņu spēlē, Pupils prasa piespēlu un gols! 1-0. 4. Minūtē Liepājnieki izvirzās vadībā. Pirmās 3 minūtes vairāk uzbruka Viesim. Lido garām vārtiem. Pret uzbrukums Mainiekiem. Freimanis 2-0. Ass dūriens no laukuma saimniekiem. Asa pretspēle un 5. Minūtē rezultāts kļūst 2-0. Un tagad jau var izveidoties bīstams pretuzbrukums Viesiem un pacelt tiesneša rokas un būs šķiet pirmais noraidījums, kuršu ekovalis spēlētājiem dots uz noraidīto soliņu. 14. Numurs Markus Jurjevs. Starp citu, Markus Jurjevs iepriekšējā mačā guva vienīgos vārtus pret Bauskas vienību un ļoti ātri realizēts skaitliskais vairākums, būtis dažas sekundes pagāja un nu, tā pati 5. Minūte. Pupilam laba pozīcija, bloķēts vēl viens redzums, gols! 3-1. Liepājnieki realizē vairākumu un vēlreiz izvirzās vadībā. Mārtiņš Brigmans uz stūrī cīnās, laužās un bumbiņi ir pie Rimarenko. Kukuks nu šeit kļūdās un šo Kukuka kļūdu veiksmīgi izmantoja Ķekavas florbolisti. Nesapratās Kukuks ar savu partneri. Un rezultāts kļūst 2-1. Redzam atkārtojumā. Kukuks skatās, kam piespēlēt. Mārtiņš Puķīt it kā bija gatavs. Ik pa brīdiem dažādas neprecizitātes. Un nu, kas pa reidu! Nu, florbola estēti, jūs variet nobaudīt vēlreiz. Mihaila Kostusevu individuālo reidu. Nu, ļoti skaisti gūti vārti, tiešām. Rezultāti tomēr. Liepājnieki labi. Nu, šeit, un vārti! Pazaudēja vārtu priekšā Liepājnieku Arvi Aniņu. 15 vārtu 14 piespēles un pa 7 punktiem apsteidz savu tuvāko sekotāju. Mazākumā dodas uzbrukumā un vārti! Miegaini spēlēja Ķekava šajā vairākumā. Gaidīja varbūt, ka bumbiņi pati ielidos vārtos. Arī viesi šodien ir spēlējuši mazākumā. Nu, atšķirībā no Liepājniekiem tikai 2 noraidi. Vārti! Skaists, klasisks pretuzbrukums. Un 87. Numurs. Arvis Aniņš. Elvis Kostusevs guvuši visi šie spēlētāji pa 2 punktiem. Nu, savukārt Siliņam vieni vārti bija un viena piespēle pirms trešās trešdaļas. Ļoti ātri Ķekava atgūst vienus vārtus. Nu, pagāja dažas sekundes tikai. Neatšifrēs Freimaņš šīs viltīgos gājienus. Tomēr neba pirma un vārti.
Nu, tad beidzot, jāsaka, beidzot. Ķekavs vienība realizē skaitlisko vairākumu. 47. Numurs. Hammers arī nedaudz neveicis šodien. Nu, redzu, kad šis vārtu gums devis tādu, zinām, papildus. Un vārti devis papildus emocijas. Īsā laika sprīdī gūti divi vārti. Un varētu teikt, ka nu, visticamāk, Ķekav ir atkal atgriezusies spēlē. Un pretuzbrukumā viesi labs iespēja jau piespēja. Vārti! Soda viesi Liepājniekus. Gribēju teikt, ka ļoti labi iespēja Liepājniekiem noturēt šo vairākumu, šo uzvaras divu vārtu pārsvaru. Ielaisti vārti. Un šeit vēl vienu neveiksmīgi epiņu. Un kāds pavērsiens šajā spēlē. Kāds pavērsiens! Gints Siliņš. Pasteidzās Gints noteikti šajā epizodē. Vēlreiz Gints. Vārti! Liepājnieki realizē lielo skaitlisko vairākumu un panāk diezgan ātri atpakaļ 8-7. Turpināsies Mainiekiem vairākums. Izskatās, ka Liepājnieki nosargā šo uzvaru, minimālu pārsvaru, dramatisku uzvaru ar rezultātu 8-7.